Re, viss ēters ir te! Un šajos svētkos daudzi no mums ir mēģinājuši atrast to labāko veidu, kā svinēt un veikt ierastos rituālus kopā, vienlaikus tomēr esot atsevišķi. Un lai arī virtuālajā vidē noķert to īsto svētku sajūtu var nākties grūti, arī šajos jaunajos apstākļos, kuros visi kopā esam spiesti dzīvot, var atrast pozitīvo. Piemēram, ka svētību pašu krāsotajām olām dod nevien vietējais priesteris, bet pats pāvests. Un stāstā netvērto. Es tagad tev vēl uzdegšu svecītes pie sava mini-altārīša. Jā, redzam. Un te manas oliņas krāsotās un pūpolīši. Nu, tikai nav ar ko sisties. Jā, tur tā nelēmē. Šogad nu vat nav ar ko. Jevgeņijas kundze no Masalacas šajās lieldienās pirmo reizi kopš sevi atceras nedevās uz baznīcu. Es esmu ļoti daudz ko piedzīvojusi, jo esmu latgaliete, dzīvojusi trūkumā un visādi ir gājis. Bet tādus brīnumus, ka es nevaru aiziet pūpolsvētdienā un lieldienās uz baznīcu, tas ir godīgi sakot, pūpolsvētdienu mises skatījos no Jēkaba katedrāles pa televīziju, protams, tur nu neiztika bez raugāšanas. Tas bija tik nesaprotami, tik kaut kā. Man pat likās necilvēcīgi, bet ar laiku jau, protams, tagad piedalos priestara Ilmara Tolstova uzrunās pa Facebooku katru dienu cītīgi ar viņu kopā, eju visur, kur viņš iet, teikšu godīgi, nomierināja. Virtuālā dievmaize gan Jevgeņijai tā arī palikusi nesaprotama, toties piedzīvots kāds cits gluži vai lieldienu brīnums. Es jau tā kā pati priecājos, ka olas man pat nosvētīja no Vatikāna. Tāds nebijis brīnums. Es noliku savas nokrāsotās oliņas sava datora priekšā. Pati nometos uz celīšiem, cik mēs tur varu ilgi notupēt. Un tad jau tas mūsu sirds mīļais, ļoti augsti cienījamais un mīļotais pāvests visu nosauca pilnīgi tā pa vārdiem. Tagad es svētīju visus mīklas izstrādājumus. Tagad es svētīju kūpinātu gaļu. Es ar šausmām nodomāju. Man tā kūpinātā nemaz nav nolikta. Jo es tā cītīgi gavēju, tad pašā galā, tad es tagad svētu pašu galveno, kas ir lieldienu tradicionālais ēdiens, un tās ir olas. Olas gan šogad nokrāsotas tikai tik, cik pati var apēst. Citus gadus lieldienās māja ir pilna. Atbrauc abi dēlu, 7 mazbērni un šogad būtu arī nu jau 2 mazbērni. Tomēr šajās lieldienās visi sveicienu sūta virtuāli. Vecomā, tev jāsaprot, ka mēs tevi saucējam. Jūs saprotiet? Kaut kādā ziņā pat aizkustinoši. Pat ļoti aizkustinoši. Pēc brīža pazvana jaunākais, kurš 10 gadi man dzīvo Norvēģijā, un es ar viņiem runājos, un es viņus redzu. Un tāpēc visa tā lieta var būt arī kaut kur drusku vienkāršāka. Ja tu vieglāk panesama, jo tu it kā esi viens, bet īstenībā tu neesi vientuļš. Rīgas svētā Alberta baznīcas apmeklējums jau gadiem ir bijusi neiztrūkstoša lieldienu tradīcijas sastāvdaļa Herbstu ģimenei. Bet arī viņam, tāpat kā visiem citiem, šogad bija jāmeklē jauns ceļš ierastās lieldienu sajūtas notveršanai. Sveiki! Mums ir pats lieldienu zaķis! Arī Herbstu ģimene šogad iemēģināja, kā tas ir, kad mācītājs runā caur ekrānu un paši nevis baznīcas solos, bet dīvānā. Tas ir īpatnē, jo ir diezgan grūti noskaņoties un pirmkārt jau sev un vēl vairāk bērniem iestāstīt, ka tas ir pa īstam, ka tajā laikā nevar, piemēram, uzsmērēt desmaizi vai izdarīt kaut ko citu. Visgrūtākais ir tieši noskaņoties, tad mēs tā centāmies vai nu kādu svecīti iedegt pie televizora, lai tā noskaņa būtu tāda, un arī darīt visu līdzīgi, it kā mēs piedalītos īstā dievkalpojumā. Tad, kad mēs klausamies evaņģēlī, tad mēs stāvam kājās.
Ērpsti piekrīt, labāk šāds virtuāls dievkalpojums nekā nekāds. Tomēr atzīst, ka translācija datorā nespēja aizvietot došanos uz baznīcu. Bet mazajam Bernardam viņa pirmais dievkalpojums sanācis tieši šāds. Mums jaunākais bērns piedzima 8. decembrī, un kopš tā laika mēs neesam visi kopā bijuši uz misi, uz baznīcu. Mums sanāk, ka pirmā misi, kurā mēs piedalāmies tieši šādā sastāvā, kā ģimene visi kopā, ir tieši šī tāda dīvainā caur ekrānu. Ir tā svētku lieldienu sajūta, vismaz kaut kādā mērā. Jau tas vien, kad uzklāja galdu un apsēžās visi kopā, un nu, pašam jāceņšās, tad ir. Aneta Bertoli Varža-Pickis, Latvijas televīzija.